tad jautājums ir par Nord Stream 2. Vai jums ir kaut kāda jauna informācija? Jā, jā, jā. Labs jautājums. Vai valdība ir gatava Ventspilī kompensēt tomēr to zaudējumu, ko radīja šī atteikšanās no dalības tik devienīgā projekta? Jā, Nord Stream 2 pagājuši piekdienu atsūtīja vēstuli brīvos pārvaldei. Izteica sirsnīgu pateicību par sadarbību mēnešu garumā. Teica, ka sadarbība ir bijusi konstruktīva, bet, diemžēl, nav vainagojusies ar auglīgiem rezultātiem, ka Nord Stream 2 iztiks bez Latvijas un bez Ventspils, un šo projektu realizēs sadarbībā ar Krieviju, Somiju, Zviedriju un Vāciju, bet bez Latvijas. Un tā neocā viņi pateica, ka viņi nevēlas kaut ko darīt pa sētas durvīm. Nu, ka privātie varētu izdarīt. Tik tiešām, privātie var atvest, privātie var nokraut, privātie var aizvest, nav nekāda problēma. Bet viņi respektē politisko paziņojumu un saka, ka bez Latvijas iztiks. Nu, tā kā es ceru, ka Baltkrievi, Ukraiņi, Poļi, Čehi un Slovāki Latvijai samaksās. Kopējie tautsaimnieciskie zaudējumi, bet tas ir bez Ventspils, mērāmi ir apmēram ap 100 miljonu Latvijai. Ap 100 miljonu tautsaimnieciskie zaudējumi, nerunāja Ventspils. Nu, tiešie zaudējumi pašvaldības budžetā ir apmēram ap 150 tūkstoši eiro. Tā kā tie nav nāvīgi. Nu, nes runājis ar valdības vadītāju. Jādomā, ka mūsu valdība rīkosies tāpat kā Zviedru valdība, ka tepat pretī vienu pilsētu valdību lūdza neiesaistīties projektā. Valdība norīkoja sarunu vedēji, lai vienotos par kompensācijām pilsētai. Kaut gan cita Zviedru osta piedalās, es jau esmu to stāstījis. Tā kā mana atbilde ir tāda, izrādās, kas bez Latvijas var iztikt. Latvija kārtīgi reiz savu labklājību nolikusi uz citu valstu labklājības galda. Jācer, ka viņi vismaz uzrakstīs pateicības vēstuli tiem, kas atteicās no 100 miljoniem